Rēzeknes domes sēžu zāli, pavasara saule nav sasildījusi. Temperatūra telpā zema, daudzi sēž virsdrēbēs. Vai būs jāsalst arī pilsētas lielākajā publiskajā iestādē – koncertzālē Gors? Tās vadītāji saka, ka priekšlikums taupīt par 200 tūkstošiem eiro samazinot dotāciju, tostarp ēkas uzturēšanai, viņai ir pārsteigums. Tad nedzēšamā sadaļa, lai ēka kā tāda būtu, lai tajā notiktu pamatdarbība, mēs nelūdzam finansējumu koncertiem vai izrādēm. Vēl dotāciju plānot samazināt arī Rēzeknes satiksmei. Trešā dotējumā pašvaldības kapitāla sabiedrība ir Olimpiskais centrs Rēzekne. Tur dotāciju nesamazina. Mēs varam samazināt, tad samazināsim stundu skaitu, tikai bērnu stundu skaitu, bērnu nodarbībām. Mēs par citam nevaram samazināt neko. Vladimirs Bogdanovs sēž uz diviem krēsliem. Ir gan pašvaldības kapitāla sabiedrības valdes loceklis, gan domes deputāts. Olimpiskajam centram, atšķirībā no Gora vai Rēzeknes satiksmes, ir vēl arī otrs valdes loceklis. Kopā Latvijai valdes locekle Jekaterina Meirāne. Arī sporta pārvaldi, vada deputāts un tās pašas partijas biedrs. Es domāju, ka tas ir saistīts arī ar prioritātēm, ar konkrētas šīs vadības prioritātēm. Šobrīd prioritāte ir vairāk sports nekā kultūra. Opozīcijas deputātas priekšlikumu pašvaldības informācijai vietējās radiostacijās paredzētos 15 tūkstošus eiro novirzīt Goram vairākums neatbalstīja. Atbalstīs viens izpilddirektora priekšlikums atsevišķus sociālos pabalstus apmaksāt par pašvaldības informatīvai izdevumam paredzēto finansējumu. Gandrīz visi tie priekšlikumi bija jau piedāvāti domes ārkārtējā sēdē 19. Februārī, kur deputātu vairākums viņus nepieņēma. Pozīcija skaidro, ka toreiz nav zinājuši, cik lielas dividendes gaidāmas no pašvaldības kapitālsabiedrībām, kas strādā ar peļņu. Opozīcija kritizē, ka to grūti prognozēt vēl arī šobrīd. Bez deficīta budžetu Rēzeknes doma plāno pieņemt ceturtdien, divas nedēļas vēlāk, nekā to prasīja normatīvi akti. Rēzeknes politiskā vadība cer, ka neiekļaušanās termiņā nebūs šķērslis. Kā tomēr mums tiks piešķirstais aizņēmums, par ko arī mēs vairāk bijām runājuši. Bet budžeta pieņemšanas termiņš tomēr vienalga ir nokavēts? Jā, diemžēl. Dīnija Ļanava, Māris Justs, Latvijas televīzija.